Rail Baltica valdi vajadzētu paņemt un vienkārši iemest cietumā. Ja? Viņus vajadzētu pātrinātā kārtībā iztiesāt, viņus jau iepriekš var ielikt pirms procesa izmeklēšanas kamerā, pa sevišķi smagiem kriminālu noziegumiem, pātrinātā kārtībā iztiesāt, un tad piespriest cietumsodu nu, vismaz kādu dekātā, lai ilgstoši ārā netiek. Jo nu, visa tā Rail Baltica plānošanas valde, vismaz no Latvijas puses, ja tā Latvijas daļa, es nemāku tagad precīzi stāstīt pa Lietuvu vai Igauniju, ir pieļavusi milzīgas kļūdas no tā, ko var masu medijos sadzirdēt. Milzīgas kļūdas. Nu, tādas ekstrēmi smagas, nekompetences kļūdas projektēšanās, kuras faktiski jau ir nu, krimināli noziedzīgas. Normālā valstī tādus cilvēkus saukt pie atbildības. Ātrā kārtībā un vienkārši likt iekšā cietumā. Latvijā kaut kas tāds nenotiek, jo reāli tas viss bija jau kā tāds naudas notrelināšanas projekts no paša sākuma plānots. Pirms tam bija finanšu krīze, Latvija milzīgi cieta no tā pareks kraha. Pareks krahs arī no iepriekšējām valdībām, piemēram no Krišjāņa Kariņa, kurš toreiz bija ekonomikas ministrs. Nu, tika ielaista tā kaita, un nu, tas krahs bija vienkārši nekompetentas rīcības sekas, bet, nu, Latvijai gāja kaut kādi miljārdi dzuduma, nācās algas samazināt, daudziem cilvēkiem pabalstu samazināt, daudz aizbrauca prom, bet neviens netika reāli sodīts. Valdis Dombrovskis tur ieņēma centrālu lomu, nu, viņš tagad skaitas goda cilvēku, ļoti forši cilvēks Eiropas Savienībā, tur Eiropas komisijā. Ja, un, nu, viņi redzēja to vēlētāju atbalstu, viņi redzēja, ka sekas nav, un attiecīgi viņi bīdīja atkal kaut ko līdzīgu uz priekšu, un, nu, tāds liels projekts, kur baigi daudz naudu var nokāst, izrādījās, ir Rail Baltica. Un tāpēc tur iecēla citu cilvēku starpā Baibu Rubesu. Un, nu, viņa bija tiešām nerubijoša dāma, viņa nerubija. Viņai tur nebija kompetence, un tās kļūdas, kuras tagad atklājas, faktiski ir jau ielaistas agrīnās plānošanas stadijās. Ja viņa būtu labi strādājusi un pārējie būtu labi strādājuši, tas kļūdas nekad nebūtu notikušas. Un jau tā trauksmes celšana būtu notikusi pulka ātrāk. Faktiski visi tie projektētāji, plānotāji, kuri bieži vien saņem ļoti lepnas algas, kaut kur 8000, 7000 mēnesi, savu darbu nedarīja. Viņi strādāja drīzāk tādā līmenī, ka nu viņiem pat minimālā alga nepienākas. Viņi saņēma milzīgu lepnu algu. Un ja viņi ir pieļāvuši šādas smagas kļūdas, tad viņus vajag sodīt. Ja? Tā lielā alga nāk arī ar lielu atbildību. Un ja šī atbildība netiek ievērota, bet gan tiek smagi pārkāpta, krimināli noziedzīgi pārkāpta, tad tos cilvēkus vajag reāli sodīt. Reāli ielikt cietumā. Bet, nu, es šaubos par to, vai tas reāli notiks zem esošās valdības. Drīzāk notiks tā, ka samazinās izdevumus citās jomās, mazāk skolām, mazāk slimnīcām, mazāk autoceļiem, dzelzceļam varbūt citur mazāk kaut ko remontēs, nu, citos maršrutos. Mums ir, starp citu, viens no zemākajākiem vidējajiem dzelzceļa ātrumiem Eiropas Savienībā. Viens no zemākajākiem. Mums ir dzelzceļa infrastruktūra kā tādas. Nerunāju par Rail Baltica, par esošu infrastruktūru. Tā mums ir izteikti sliktā stāvoklī uz Eiropas Savienības kontekstu. Un pie tā visticamāk nekas nemainīsies. Jo tagad tas viss projekts masīvi sadārdzināsies. Eiropas Savienība arī vairs negrib tā naudu šitajam projektam notralināt, jo viņi redz, nu šitik smagas kļūdas pieļaut, nu tas ir krimināli noziedzīgi. Bet cilvēkiem gana daudziem tas acīm redzot patīk. Jo viņi balso par tādām partijām, kā Nacionāla apvienība, vienotība un Zaļo zemnieku savienība, kuras jau dažādās konstelācijās ir bijušas pie šprices jau dekādē.
dekādēm. Ja? Un, nu, ja cilvēkiem tas patīk, tad valdībai nav nekāds stimuls, nekāda impulsa kaut ko mainīt. Vienkārši nav. Bet gan viņi jūtas motivēt, vēti, atkārtot iestaigāto taku. Nu, salīdzinājumu pieņemsim tā. Ja krimināli noziedznieks, ja, izdara kaut kādu ļaunu darbu, un viņam tad par to pa sodu ieliek 4 gadus cietumā. Un pēc tiem 4 gadiem viņam atkal ir izlaiž ārā, un viņam atkal ir izvēle, tā kā vēlēšanas. Viņš var izvēlēties. Viņš var dzīvot pamierīgo un teikt, labi, cietumā nebija forši, es gribu kaut ko pamainīt. Vai viņš var teikt, cietumā bija diezgan forši, es gribu atpakaļ. Man vajag vēl, es vēl uz 4 gadiem un nākošo kriminālu noziegumu veids. Ja? Nu, tas pats ir faktiski ar vēlētāju. Atkal un atkal un atkal kāpj uz viena un tā paša grābekļa. Un, nu, attiecīgi arī rezultāts ir diezgan briesmīgs. Un ņemot vērā Latvijā esošu praksi, es nedomāju, vienkārši nedomāju, ka būs kaut kādas nopietnas sekas, ka būs kaut kādas nopietnas konsekvences. Ne ar esošo valdību. Protams, tur ir jāņem arī vērā tādu faktoru, kā vēlēšanu manipulācija, kura, manuprāt, Latvijā ir jau faktiski pierādīta no manas komunikācijas ar knabu un ar vēlēšanu pārkāpumiem, par ko es iepriekš stāstīju. Un jāņem arī vērā apzināta maldināšana, apzināta krāpšana, krimināla noziedzīga krāpšana no etablētiem politiskiem spēkiem. ZZS, Nacionāla apvienība, vienotība, nu tur arī satelīta partijām, kas tur tagad pienāk, aiziet prom. Arī no tiem. Kontekstam vēl te jānorāda ir uz nesamērīgumu, ka viņus pilnīgi nesodīt vai tā pa maigo, nu tādu varbūt tādu rājienu, ujujujujuj, tu slikti izdarīt, tā vairs nedarīt. Ja? Tas ir nesamērīgi, tāpēc, jo pirms kaut kādiem gadiem, es atceros, bija Jelgavā viens incidents, kur viens zaglis nozaga lapu pūtē. Tā lapu pūtēja vērtība bija 350 eiro. Par to viņu ielika uz 3 mēnešiem cietumā. Ja, viņš tiešām aiz ļauna prāta nozaga lapu pūtē, radīja 350 eiro lielu skādi, un par to viņš 3 mēneši tika aiz restēm. Nekāds nosacītais, nopietnais sods. Te simtiem miljonu tik vienkārši notralināti aiz nekompetences. Milzīgi Eiropas fondi, faktiski miljardu vērtībā, tiek tāpēc pazaudāti. Valstī tiek radīts milzīgs, nu, kaitējums, milzīgas kāda konsekvences nekādas. Nu, nav tas samērīgums, nav tas taisnīgums Latvijā. Paldies, ka skatījāties.